Man jums ir jautājums, vai kādam no jums kādreiz ir nelielā attālumā, tuvumā iespējas zibens? Kādiem ir bijis. Es neprasu, vai par kādu ir iespējas, jo tad varētu būt, kad vairs jūs te nebūtu. Tur gan tie stāsti ir dažādi, ja kāds saka pa viņu iespējas, un tad viņam ir nezinu kas atklājies, bet zinātnieki saka, ja patiešām trāpa cilvēku, tad gatavs ir. Bet pa tādu lielāku gabalu droši vien, kad es pajautāšu savādāk. Vai kādam pa tādu lielāku gabalu viņš nav redzējis, ka zibens iespēr? Jo man liekas, ka visi ir redzējuši, ka zibens ir iespējas. Vai ir kāds, kurš nav redzējis, ka vispār? Mums kaimiņu mājā iespēja Ozolā. Oha! Un kas notika? Mums mājās, te var televizors ieslēgts, tas sadega. Wow. Jā, mums bija viena garažā iespēja, bet paldies Dievam, ka neiztekās. Nu jā. Ir tāds troksnis, ka viss ģimene augšā. Un smaciņa arī pēc tam bija kaut kāda? Lūdzu? Smaka arī bija pēc tam kaut kāda, jeb nebija? Nē, smaku nejūtu. Jo citi stāst, kad ir smaka pēc tam sēra vai vēl kāda. Tikai Ozola palika tik liels caurums. Saplaisē. Un veco tēvu nospēja. Wow. Viņš šeit brokastis pie loga. Tas nebija manā klātbūtnē. Jā. Un arī viņš uzreiz gribēja. Nu jā, nedrīkst jokoties ar zibiņiem. Un tieši par to arī šodien es aizskaršu šo tēmu. Vai kādam nav bail no zibens? Jāpajautā tā. Nav. Nav. Droši vien, ja sēž daudzstāvu mājā, tad nav bail no zibens. Bet, ziniet, ir tāds sakāmvārds, ka zibens divreiz vienā vietā nespēr. Esat dzirdējuši? Jā. Bet tās ir baigās muļķības īstenībā. Galīgas muļķības. Tieši tā, jo zibens spēr pat viena negaisa laikā vairākas reizes un vienā tajā pašā vietā. Nevelti mēs redzam, cik ļoti piepūlās inženieri, arhitekti, projektējot lielas augstas mājas. Viņiem uzreiz jau ir jādomā, ka tur zibens spers un jādomā par aizsargu risinājumiem. Jo spers tik un tā, grib vai negribi. Un te varētu jautāt, kāpēc Oskars ziemas laikā, tā ziema mums tāda pagaidām izskatās tāds rudens, jā, bet skaitās tomēr jau ziema. Kāpēc ziemas laikā 2. adventē Oskars ir sācis izjautāt par zibeni? Zibens tomēr, man vismaz asociējas ar pavasari, ar vasaru, tāds pērkoņu negaiss, tas iet kopā ar siltu laiku. Bet tas iemesls ir gaužām vienkārši, jo Mateja evaņģēlija 24. nodaļas 27. pantā ir rakstīts, jo kā zibens nozibsnī austrumos un atplaiksnī līdz pat rietumiem, tāda būs arī cilvēka dēla atnākšana. Kā zibens nozibsnī austrumos un atplaiksnī līdz pat rietumiem, tāda būs cilvēka dēla atnākšana. Ļoti interesanti, kad Dieva otrā atnākšana tiek saistīta ar zibeni. Kā es pielikšu klāt, kā no skaidrām debesīm, ja? Bet kā no debesīm zibens. Un adventi ir gaidīšanas laiks. Tas vārds adventi nozīmē gaidīšanu, bet adventē mēs atceramies Jēzus pirmo piedzimšanu. Un mēs galvenokārt koncentrējamies uz viņa pirmo piedzimšanu. Tie ir svētki, kad mazais Jēzus bērniņš ir piedzimis, un tas ir tas, uz ko mēs galvenokārt koncentrējamies. Bet mēs esam gan privileģētā stāvoklī, gan tikpat labi varētu teikt, ka mēs esam, mums tāda lielāka atbildība. Mēs esam tajā laikā, kad mēs jau zinām, ka viņš pirmoreiz piedzima. Un mēs zinām, tie, kas tic Dievam, tie, kas lasa Bībeli, ja nelasu un nezinu, tad šodien zinās un dzirdēja varbūt kādas lietas jau. Jēzus Kristus nāks vēlreiz. Jēzus Kristus nāks otrreiz. Otrā atnākšana būs. Un tāpēc droši var teikt, ka mēs dzīvojam divās adventēs. Mēs dzīvojam 2025. gada
otrās adventas laikā, bet mēs dzīvojam arī tādā adventē, kas sākās pirms 2000 gadiem šīs ēras vai Jēzus Kristus 30. gados un joprojām turpinās. Mēs dzīvojam divās adventēs. 2025. gada adventē un mēs dzīvojam tādā lielajā adventē, kas ir visa balstīta uz to, ka Jēzus Kristus nāks atkal. Divās adventēs. Privilēģija un vienlaicīgi liels izaicinājums un arī jautājums mums katram pašam priekš sevis. Kā es dzīvoju tajā gaidīšanas laikā? Un tas nav laiks, kad mēs gaidām, ka pērkona negaiss sāksies ar zibeņiem, bet mēs gaidām, ka Jēzus Kristus nāks gan. Un katrs no mums iespējams gaida savādāk. Kāds gaida, ka rīt jau būs klāt, kāds saka, mana mūža laikā tas nepienāks. Kādi mēģina atrast kaut kādas lietas Bībeles gaismā. Bet jāsaka tā, ka pārsvarā mums nav omulīgs prāts, ja zibeņo. Jā, varbūt, kad nav bail no zibens, bet es teikšu tā, no zibens īpaši nav bail, ja tu dzīvo pilsētā, daudzstāvu mājā, tad tas zibens, tu kaut kā nejūti. Tos dabas procesus tu tik ļoti īstenībā neizjūti. Tad, kad tu dzīvo privāti mājā, tad jau ir bišķiņ savādāk. Tad jau tie pērkoņi dārdi un zibens, ja viņš kaut kur tūmā spēr, lūk pa ozoliem, tad jau tev bišķiņ savādāks tās sajūtas ir. Pavisam savādāks sajūtas ir tad, kad mēs esam ārā. Un tā arī gadās, kad ir sākās pērkoņa negaiss, mēs esam ārā, laukā. Varbūt ne klājā kaut vai laukā, bet mēs esam ārā. Jeb šoferi un tie, kas ir blakus šoferiem bijuši, tu brauc pērkoņa negaisā mašīnā, tad arī mazliet tāda neomolīga sajūta. Un tad es gribētu teikt tā, tādā kārtīgā pērkoņa negaisā pat neticīgs cilvēks sāk domāt kādas lūkšanas, kaut ko jāatcerās, kaut kas jāizdara, kaut kas jānoskaita katram gadījumam. Un katram gadījumam mēs sākam atcerēties tā, zem kādiem kokiem drīkst slēpties, kur nedrīkst slēpties, tā, kas man ir pa apaviem un ko man tur teica toreiz skolā, vai ko mani vecāki mācīja, vai ko es esmu vēl dzirdējis. Tanī brīdī, kad apkārt tev zibeņo, mēs sākam domāt, kad tik man neiesper. Un kā mēs arī savā ziņā šodien dzirdējām, mēs tur neko nevaram izdarīt. Mēs nevaram pasargāt sevi no tā. Jēzus Kristus otrā atnākšana būs kā zibens no skaidrām debesīm. Un mēs, visa cilvēce, mēs esam ierauti šajā Jēzus Kristus otrajā atnākšanas gaidīšanā. Vienalga, vai tu tici, vai tu netici. Jēzus Kristus otrā atnākšana notiks. Un to nevarēs nepamanīt. Tā kā zibens. To nevar nepamanīt. Kārtīgā negaisa laikā tu nevari vienkārši mierīgi gulēt, vai es nemaz tad, kad mēs naktī iemiegam un tas zibens ir un negaisa ir tālu, tad varbūt nepamanām. Bet ja tas zibens ir blakus un tas negaisa ir blakus, tad mēs to dzirdam, mēs to jūtam un mums ir nemieris. Mēs to neparam palaist garām. Ar Jēzus Kristus otro atnākšanu nebūs tā, ka jūs kādu dienu piecelsieties, vai Jēzus vakar atnāca, un es nogulēju. Bībele mums saka Mateja evaņģēlijā 24. nodaļā, tad cilvēka dēla zīme atspīdēs debesīs, un visas tautas virs zemes vaimanās, un redzēs cilvēka dēlu nākam uz debes padebešiem un ar lielu varenību un godību. Tas būs tik skaļi, tik redzami, tik dzirdami. Un šobrīd, es tā teikt, kā fizikālu procesu piekritējis, es nenoliedzu ne gravitāciju, ne mākoņus, ne visu pārējo. Es nespēju to izskaidrot, kā tas var būt, ka visi redzēs, ka visi zinās. Tad būs televīzijā, būs tiešraidi vai kā tas būs, bet, ziniet, nav jālauz galvu, jāmēģina izskaidrot. Tad, kad tas notiks, tad būs.
Un tad mēs sapratīsim, tieši tāpat kā līdz šim, viss, kas ir noticis ar Jēzu Kristu, ar Dieva plāniem, nebija skaidrs, kā tas būs. Bet tad, kad tas notika, tad bija skaidrs, un tieši tā tas arī notiek. Tad, kad tas notiks, tad Jēzus zīme debesīs atspīdēs. Kas ir šī zīme? Mēs varam minēt un domāt, vai tas būs krusts, vai tas būs vēl kaut kas cits. Mēs visu kaut ko varam spekulēt. Bet skaidrs ir viens. Parādīsies zīme, un tad cilvēkiem būs skaidrs, ka nāk Jēzus Kristus. Un visas tautas redzēs. Ir ieradies Jēzus Kristus. Un ziniet, mūsdienās mēs dzīvojam tādā laikmetā, kad tā informācijas aprite ir diezgan liela, un noteikti jūs esat dzirdējuši arī šodien, kad ir kādi, kas uzdodas par Jēzu Kristu. Es precīzi nenosaukšu varbūt vārdus un uzvārdus, ja es zinu, ka nesen bija kaut kādā Krievijā viens, vēl kaut kur ir bijuši kādi, kas sevi ir paziņojuši, ka viņi ir Jēzus Kristus. Tieši, kad es esmu Jēzus Kristus, tieši tādiem vārdiem teikuši. Un ir kādi, kas sevi paziņo, uzdodas par Dieva vēstnešiem, kad Dievs viņus ir atsūtījis tūlīt sagatavot sagatavot otrai atnākšanai. Kaut kādā ziņā līdzīgi kā Jānis Kristītājs, kurš nāca un ziņoja par to, ka nāks Jēzus, tā šodien arī ir kādi, kas uzdodas, ka Dievs viņus ir īpaši atsūtījis. Mēs visi zinām, ka Jēzus Kristus atnāks. Bet kādi uzdodas, ka Dievs viņu ir atsūtījis, lai pateikt, ka rīt Jēzus nāks? Viņi parasti cenšas nepateikt tieši, ka rīt, tāpēc, ka tas ir pārāk tuvu. Jo tā rītdiena pienāk, un tad viņiem ir jālabo savu prognozi. Viņi tad iedod bišķiņu tālāk. Un saka, pēc gada, pēc 2, pēc 5 gadiem būs Jēzus Kristus. Bet, ziniet, viņi ir tādas krītošās zvaigznes. Šie cilvēki uzrodās, par viņiem masu mēdījos kaut ko pasaka, mēs lasām, mēs redzam, mēs pētam varbūt pat, un tad pazūd. Un tādi ir vairāki cilvēki, kas ir bijuši uzradušies, kas ir paziņojuši, ka viņi ir Jēzus Kristus, un tad mēs par viņiem vairs neko nelasam, nedzirdam, neredzam. Tāds nebūs Jēzus Kristus. Nebūs tā, ka mēs palaidīsim garām. Par to nevajag satraukties. Mums nevajag skriet pakaļ katram, kurš parādās, kurš saka, es esmu Jēzus Kristus. Tam īstajam Jēzum Kristum mēs viņu nenokavēsim, mēs viņu nenogulēsim, mēs viņu nepalaidīsim garām. Un tāpēc mums ir jābūt arī uzmanīgiem. Mums ir jābūt uzmanīgiem neiekrist šajās māņu lamatās. Kad kāds saka un māca, ka viņš ir Jēzus Kristus, ka viņam ir patiesās atklāsmes. Mateja evaņģēlijā tālāk ir rakstīts, bet to dienu vai stundu neviens nezina. Nedz eņģeļi debesīs, nedz dēls, vienīgi tēvs. Jā, tepat bērnam jābrīnās. Kā tas var būt? Kā tas var būt, ka pat eņģeļi debesīs nezin to laiku? Kad pat Dieva dēls nezin to laiku. Un tad ir kādi cilvēki, kas saka, es zinu. Un jāsaka, tārps, ko tu zini? Grauz savu ābolu tālāk. Eņģeļi nezin. Pravieši nezin. Neviens nezin. Tikai debes tēvs zina. Tikai un vienīgi debes tēvs. Un es domājot šo raksturvietu lasot, es domāju, bet kā tas var būt? Un šo saka Jēzus Kristus. Jūs iedomājaties, ko saka Jēzus Kristus? Jēzus Kristus saka, es nezinu, kad es otrais nākšu. Gribās pajautāt, Jēzu, kā tā? Kā tu vari nezināt, kad tu nāksi otrais? Tu taču visu kaut ko zināji. Jēzus zināja, ka viņš tiks nodots. Jēzus zināja, ka viņš tiks piesists krustā. Jēzus zināja, ka viņš nomirs, ka viņš augšām celsies. Viņš to zināja, un viņš to mēs lasām citos evaņģēlijos, ka 3 reizes saviem mācekļiem māca, un viņi nesaprot, netic. Jēzus Kristus zināja, ka viņš nomirs un ka viņš augšām celsies. Bet kā tas var būt, ka viņš nezināja, kad viņš otrais nāks? Viņš zināja, ka svētais gars tiks atsūtīts uz zemi, kad nedrīkst mācekļi iet prom un ir jāgaida. Bet kā var būt, ka viņš nezināja, kad viņš otrais nāks?
Un es to nevaru izskaidrot, un ja kāds to var izskaidrot, tad, super, vai nu viņš ir pārgudrs, vai nu viņš ir paaugstinājies un iedomājies, ka viņš zina. Es to nesaprotu. Es vienkārši tā domāju, varbūt tā kā Jēzus bija fizisks cilvēks, un viņš bija kā fizisks aptaustāms cilvēks, viņam bija asinis, viņam bija sāpes, viņam bija pāri darīšana, viņš izsalka, viņš slāpa, viņam bija viss tas pats, kas mums kā cilvēkiem. Varbūt kā cilvēkam viņam nebija skaidrs, kad viņš otrais nāks, kā Dievam viņam bija skaidrs, kad viņš nāks, bet kā cilvēkam nē. Dievs, kurš ir ieslogots cilvēku ķermenī, kurš nezina, kad es nākšu, bet savukārt Dievs jau zina, kad Jēzus Kristus nāks. Un tāpēc mums ir jābūt uzmanīgiem. Arī šajā laikā, un jo grūtāk laiki, jo vairāk visādi pravietotāji nāk un stāsta mums kādas lietas, kas būs, bet tas, ko mums Jēzus arī ir mācījis, ir 24. nodaļas, 23. 24. pants, viņš saka tā, ja kāds jums tad sacīs, redzi te Kristus, redzi tur, neticiet, jo celsies viltus Kristi un viltus pravieši un rādīs lielas zīmes un brīnumus, lai pieviltu, ja tas iespējams arī izredzētos. Un šajā gadījumā, ja mēs domājam izredzētie, tad tie ir tie cilvēki, kas nāk draudzēs. Lai pieviltu. Sātans grib jūs pievilt. Sātans grib mani pievilt. Sātans sūtīs viltus Kristus, viltus praviešus, viltus glābējus. Un viņi teiks, es zinu, man Dievs ir atklājis, varbūt citēs Bībeli, varbūt necitēs Bībeli, pateiks, ka tas bija tad, tagad ir, es zinu. Varbūt viņi teiks, es esmu visīstenais un vispareizākais. Viss, kas ir bijis, ir piepildījies, bet tagad ir tas īstais pēdējais laiks, lai mūs pieviltu. Un man liekas, tas, kas ir šajā pantā, un to saka Jēzus Kristus, atceramies, to saka Jēzus Kristus. Un viņš saka, un darīs lielus brīnumus. Un lielas zīmes. Un es teikšu, tātad varbūt lielas dziedināšanas un vēl kaut kas, un varbūt pat, kas to lai zina, varbūt kāds miris augšām celsies šo cilvēku klātbūtnē. Lieli brīnumi, lielas zīmes. Bet mērķis ir pievilt. Lai nevis mēs gaidītu īsto Jēzu Kristu, nevis lai mēs būtu gatavi īstajam Jēzum Kristum, bet lai mēs sāktu sekot kādam cilvēkam, kādam viltvārdim, lai pieviltu dvēseles. Tāpēc esam uzmanīgi ar to, kas notiek mums apkārt. Un Ziemassvētku laikā jau arī mums uzrodās tieši šādi cilvēki, kas kādas lietas mēģina mums izstāstīt, pravietot, kā būs patiesībā. Un tādā brīdī liekas tāda pilnīga bezcerība. Jēzus saka, esiet uzmanīgi, glābieties, pārbaudiet, ja mēs lasām vēstulēs Pāvila. Ko lai dara? Kur lai glābjās? Un ziniet, es jums teikšu tā viena un lielākā cerība ir, mums ir viena glābšanas vieta, un tā ir draudze. Tā ir draudze. Draudze. Mēs varam stiprināties, mēs varam pārbaudīt to, kas labs, mēs varam atmest sliktās lietas. Draudzē. Patiesā, dzīvo Dievu pielūdzošā draudzē. Jāņa atklāsmes grāmatā ir rakstīts 22. nodaļā, es, Jēzus, sūtīju savu eņģeli. Jēzus ir sūtījis savu eņģeli, lai liecinātu jums draudzēs. Lai liecinātu jums, es teikšu, kas ir draudzēs. Par visu šo es esmu Dāvida sakne un dzimums mirdzošā rīta zvaigzne. Jāņa atklāsmes grāmata ir vēsts no Dieva caur eņģeļiem
tiem cilvēkiem, kas ir draudzēs. Jēzus Kristus sūta eņģeļus uz draudzēm. Jēzus nesūta eņģeli uz tirgus laukumu. Jēzus nesūta eņģeļu kori, kā tas bija pirmajā reizē. Pirmajā reizē parādās eņģeļu koris debesīs un dzied par Jēzus Kristus pirmo nākšanu, bet otrajā reizē nebūs eņģeļu koris debesīs. Bet jau tagad tiek sūtīti eņģeļi, lai atgādinātu, lai mēs būtu uzraudzītu viens otru, pieskatītu viens otru, būtu gatavi šai otrai atnākšanai. Caur svēto garu atgādināt mums par to, kas mūs sagaida, par Jēzus apsolījumiem. Lai būtisko mēs saglabātu un visu nebūtisko atmestu. Lai draudzē mēs mācītos, lai draudzēs mēs domātu. Tāpēc mums ir vajadzīgas draudzes. Un tā nav nejaušība. Tas nav kaut kāds izdomājums. Tas ir Bībelē rakstīts. Tie ir Jēzus Kristus vārdi, un tie ir Jēzus Kristus darbi, ko viņš dara. Vēl pirms savas pat nāves un augšām celšanās. Jēzus māca savus mācekļus, un vienam māceklim īpaši Pēterim, uzliec Mateja evaņģēlijā, Jēzus Kristus saka, tu esi Pēteris. Un uz šīs klinces celšu savu draudzi. Un Elsvārds to neuzvarēs. Nebija draudzes pirms tam. Bet Dievs atsūt Jēzu Kristu savu dēlu, kurš nodibina draudzes. Kurš sāk dibināt draudzes. Un tad viņš caur svēto garu mudinātiem cilvēkiem atstāja to cilvēku ziņā, dibināt draudzes, dibināt šos cietokšņu bastionus, šīs drošās vietas, kur mēs varēsim sagaidīt Jēzus Kristus otro atnākšanu, lai būtu vietas, kur paglābties, lai būtu vietas, kur mēs varam viens otru iedrošināt, stāstīt, atgādināt, pieskatīt, pamudināt, ja vajag sarāt. Tas ir Dieva plāns. Draudzes ir Dieva glābšanas laivas. Protams, mēs nedrīkstam palikt šajās glābšanas laivās, jo glābšana ir paredzēta visiem. Bet glābšanas laivas, šīs te salas, tās ir vietas, kur mēs varam justies droši. Ja vien mēs sekojam, dzīvojam Dievam, svētā gara pamudinājumiem, ja mēs mācamies par Dievu, ja mēs atmetam lieko, ja mēs atmetam maldus, ja mēs daudz runājam par to, kas ir patiesība un par to, kas ir Bībelē rakstīts, un tāpēc mums ir vajadzīgas Bībeles. Un ja vajag, tad ir jālūdz un jāgavē un ir jāgaida, lai nonāktu pie vienprātības. Un būt draudzē nenozīmē būt dievkalpojumā. Es precizēšu, būt draudzē nenozīmē tikai būt dievkalpojumā. Mūsu gadījumā, kad mums ir katru otro svētdienu dievkalpojumu, tad draudze nenozīmē tā vieta, kur divreiz mēnesī vai katru otro nedēļu sanāk kopā. Nē, draudze ir kaut kas vairāk. Dievkalpojums ir daļa no draudzes, nevis draudze ir dievkalpojums. Sadraudzība, kas mums arī pēc dievkalpojuma būs sadraudzība, kafejnīca, tā nav tikai nēšana. Sadraudzība ir kaut kas daudz vairāk, kur tu esi sadraudzībā ar brāļiem un māsām. Kafejnīca ir vieta, kur var notikt sadraudzība. Nevis kafejnīca ir sadraudzība. Kafejnīca ir, lai mēs varētu būt sadraudzībā, lai mēs varētu pārunāt, kā tu jūties, brāli, māsa, kā tev iet. Skatos, tev vaigs šodien noskumis, vai arī pārāk priecīgs. Dod man arī kādu daļu no savu prieka. Un mums ir jāmeklē tās vietas, kur būt sadraudzībā vienam ar otru. Tas ir zvans, tā ir kārtiņa, tas ir atgādinājums.
tā ir izziņa. Varbūt tie ir kolēģi, varbūt tā ir dzimšanas dienas ballīte, vai vienkārši svētki. Mums tūlīt būs Ziemassvētki, un mēs varam izmantot to, lai veidotu sadraudzību ar citiem cilvēkiem. Paaicināt ne tikai šeit dievkalpojumā, 24. datumā, 16. bet arī pēc tam, varbūt 25. datumā satikties, varbūt 26. datumā satikties, būt sadraudzībā ar cilvēkiem. Un atgādināt vienam otram, domāt par to, kas ir labs. Kā Pāvils Filipiešiem raksta, vēl brāļi, domājiet par visu, kas patiess, godājams, taisns un šķīsts, kas ir pievilcīgs un abrīnojams, kas saistīts ar tikumu un ir slavējams. Visu, ko esat mācījušies un pieņēmuši, ko esat dzirdējuši un redzējuši manī, to tad arī dariet, un miera Dievs būs ar jums. Redz, kur ir sadraudzība. Atgādināt, pamācīt, pieņemt. Mums ir jāatcerās, ka draudze nav ideāla vieta. Mēs katrs neesam ideāls. Mēs kopā veidojam ideālo Dieva draudzi, bet tas ideālums nav no mūsu katra ideāla. Nevis mēs kā būdam ideāli varam izveidot ideālo draudzi, bet Dievs izveido ideālu draudzi, tāpēc, ka tā ir Dieva draudze. Un mēs katrs joprojām paliekam neideāli, bet mēs mācamies viens otru pieņemt, runāt. Jā, vienam varbūt vairāk mākslīgais intelekts, vienam varbūt vairāk plakana zeme, vienam vēl kaut kas. Mācīties pieņemt. Varbūt ne uzreiz sāk strīdēties, varbūt kaut kur ir maldi vienā vai citā virzienā. Bet ieklausīties, mācīties mīlēt. Un caur to mēs mācamies mīlēt Dievu. Jo Dievam ir daudz grūtāk mūs mīlēt nekā mums vienam otru. Mēs kopumā esam daudz nepaklausīgāki, daudz negantāki pret Dievu, kā mūsu brāļi un māsas. Lai Dievs mums ir žēlīgs šajā laikā, gatavojoties Jēzus Kristus otrajai atnākšanai un atceroties arī Jēzus Kristus pirmo atnākšanu. Pielūgsim Dievu.